Jūs zināt, kas ir Eiropas universitāte? Nē. Nav dzirdēts. Nē. Sadarbības starp Eiropas augstskolām? Nē, varbūt kaut Erasmus, bet nezinu, tas ir tas pats. Nē. Vai tu zini, kas ir Eiropas universitāte? Nē. Nezināšu, diemžēl. Kādu projektiņu, kur skola arī iesaistās? Varbūt? Es neiesaistos projektu. Nav vispār nekādas idejas. Un kā šķiet, kas tad varētu būt? Es nezinu. Un kā jūs domājat, varbūt, kas varētu būt Eiropas universitāte? Ja godīgi nezinu. Laikam nē. Nē, sadarbības starp augstskolām nav dzirdēts? Laikam nē. Jūs zināt, kas ir Eiropas universitāte? Ir dzirdēts? Nav dzirdēts, nē. Nav dzirdēts un nezināt? Nē. Kādas sadarbības starp augstskolām? Nē, es neesmu dzirdējis, nē. Probably we do not know. Es droši vien nezinu. Kad dažādu valstu augstskolas strādā kopā projektos, līdzīgi kā Erasmus, zināt? Jā, to es zinu. Bet, ja dzirdat Eiropas universitāti, tas neko neizsaka? Nē, to es nezinu. Kāda apvienota universitāte visām Eiropas valstīm, kas tāds varbūt, es nezinu, man tiešām pirmā dzirdēšana. Vidzemes augstskola arī tā kā iesaistās kaut kādos projektiņos? Tas ir tas EU-dres, viss tas pasākums, tad dzirdēts ir jābedz pati. Neiesaistos, jā.